Jā, nu, hokeja faniem var informēt, ka hokeja spēlē Latvija-Kanāda nospēlētas ir šobrīd 7 minūtes, rezultāts 0-0. Ir jau sācies, Aļona, un man blakus ir apsēdusies Latvijas rekordiste, viena no Latvijas noteikti peldēšanas līderājiem, Aļona Ribakova. Aļona, man tev jautājums ir, tava māsa šodien ļoti labi nopeldēja. Jā. Kā tu to, vai tas bija pārsteigums, vai jūs to gaidījāt? Par māsu? Jā. Nu, nebija pārsteigums, jo mēs daudz strādājām, daudz trenējamies, bet no otras puses viņa tur bija ļoti bedīga no rīta, viņa tur baigi raudāja, tāpēc, ka nenāk pat no paša rīta, tur jau sāp kājas. Es viņai pateicu, ka saņemies vakarā vienmēr ir labāk, un viņa uzlaboja laikam par kādam tur 6-10 daļām. Jā, viņa uzlaboja ļoti. Jā, tagad ir ļoti priecīga, tur smaidīga, gaida stafeti, nu tā. Un kā tev pašai peldējās? Peldējies ļoti viegli. Es patiesībā domāju, ka rezultāts ir daudz labāks. Ir tīpaši skatoties uz meitenēm, kas peld blakus. Viņam tur stāvēja viņu labākie rezultāti ir diezgan ātri. Un es to peldu, es laikam tur par 1.07 tagad peldu. Bet, višķi lēnāk, Tagad paskatīsimies, kā startēs sportists. Un tu jau arī droši vien no rīta pamanīji, ka mums ir jauna Latvijas rekordiste. Jauns talants. Jauns talants. Pastīsimies startu un tad mēs... Jā, Kristīna Steins ir... Kurāt? Šeit ceturtāds vai? Jā, Kristīna Steins mums ir sportiste, kas dzīvo... Trenējās Kanādā un šobrīd to viņa peld 4. celiņā. Es paņēmu arī protokols, kur mēs varam ar tevi salīdzināt arī, kā viņa bija no rīta peldējusi ir. Un es nedaudz ar viņas māmu aprunāju. Tad tu saki, ka tu domāji, ka 1.07 jau ir. Nē, ne 7, bet ātrāk nekā 10. Tāpēc, ka es vienkārši skatījos uz meiteni blakus. Tā vienmēr ir, nav jāskatās tik kāda. Tā, tūlīt apskatīsimies 32, 48, pussekundi. Jā, pussekundi šobrīd viņa pirmos 50 metrus ir Jā, galvenais izturēt pēc tam vēl 3-50 niekus. Es skatītājiem arī teicu, ūdens ir šobrīd temperatūra laba, pa siltu, pa augstu. Man ir labā. Es nezinu, katram ir tavs savā gama pēc ūdens temperatūras, nezinu, bet man patīk, jā. Tā retām ir, kad man patīk ūdens temperatūra, bet tagad ir par labi. Bet tad jau māsa pēc rīta raudāšanas viss ir kārtībā. Un paskatāmies, kā mums būs. Arī man tiešām viegli peldējas, tiešām ļoti viegli. 1.7.62. Arī ātrāk. Jā, sievta arī. Bet, Laikam būs jauns rekords. Jā, bet mēs redzam, ka 2. celiņā Ugne Mažutaite no jā, bet viņa arī ir diezgan laba sportista un diezgan pazīstama Lietuvā. Viņa laikam Eiropas čempionāta junioriem dabūja arī kādu medaļu. Es varu kļūdīties, bet man tā šķiet. Redzam, ka mūsu sportiste būs līdere. Viņa peld labākā rīta sesija, 1.42.58. Un izskatās, ka viņa pat sāk finišēt, kas izskatās arī vēl interesanti. Jau ir laiks finišēt patiesībā. Jā, laiks finišēt un mēs būsim liecinieki. Kā tu nokomentēji, kā tev izskatās, kā viņa šobrīd, Kristīna? Es neesmu speciālisti muguras peldēšanā. Priekš manis izskatās perfekti, bet salīdzinoši ar manu muguru, tur ideāli. Es nezinu, es neko nevaru pateikt. Tūlīt skatāmies rezultātu. Ir rekords. Jā, būs noteikti, jā. Kristīna Steins no Latvijas, no Kanādas, kas trenējās Kanādā, uzrāda jaunu, tad mums jau šodien 3. Latvijas rekords ir. Un vai tev izdevās apskatīties arī, kā puišas peldējas? Jā, es speciāli noskrēju visu to gaitini, visu to, lai redzētu to, vēsturisko peldējumu. Bet bija Nikolais beigās, man jau likās, ka gandrīz vinnēs, bet Zviedram izdevās to pēdējo īriem uztaisīt. Nē, bet patiesībā Nikolais ir malacis, parasti viņiem ir, viņš tā kā ir sprinteris, un parasti viņiem ir tā, ka distances otrā puse viņš tā kā nedaudz apstājas, pietrūkst spēka, bet šoreiz viņš izturēja un arī ir labs rezultāts.